ceru, ka jūs atšķirībā no manis esat muzikāli. Tā. Kastors un Porcela. Pelēnam Moricam bija lielas sārtas ausis, un viņš bija muzikāls. Morics vecais tēvs bija dzimis kādā opernam pagrabā, un bieži vien sirmajām mūsām trīcot, svilpoja aizkustinošas operas ārijas. Dažas no tām iemācījās arī Morics. Viņš ir šurp, viņš ir turp. Viņš mundeļ pīkstējis, skrējīdams grīdu spraugu, izgalšot caurumu un peļu alu labirintos. Māja, kuras pagrabā mitinājās peļu ģimene, augšējā stāvā dzīvoja komponists. Caurām dienām viņa dzīvokļa skanēja mūzika, ja brīžam tā pieklus un bija dzirdams, ka komponists soļiem mēro nelielu istabiņu. Vakaros Morics uzkāpa pa kāpnēm sastajā stāvā un auss izslējas klausījās. Reizes pamanījis, ka durvis atstātas pusvirs, viņš iezagās istabā un noslēpās zem klavierēm. Galvu rokām aptvērs komponists sēdēja pie klavierēm. Grīdi bija piemētāt aprakstītām papīrlapām. Neveiksme seko neveiksme, atkal nekā. Nekas man nesanāk, nekas. Viņš pieliec skājās, vai manai. Minūtes visu skaidrīja pa izstāvdē, piezirās pie klavierēm, uzsirt pāris akordus un iesaucis. Atkal nekā, aizcirta klavieru āku. Moricam acīs saskrēja asars. Uzrāpies pa klavieru kāju un nonācis uz instrumenta vāka. Viņš nozējās tieši pretī komponistam un sāk aplaudēt. Es jūku prātā, man sāks halucinācijas. Kas esi tu? Man kādu vēstu nes? Rokas par griestiem izslējas ievainojās komponistam. Es esmu Morics, atbildēja Pelēns. Man ļoti patīk jūsu muzika. Komponists neticēja savam ausim. Tas nevar būt. Ja vienam tā nepatīk, es esmu uzrakstījis 12 operas. Visas ir noraidītas, kas man atliek. Uzkāpt uz klavieriem, noliekt zemē, pabeidzot šo nožēlojumu dzīvi. Piedodiet, klavieres esmu aizņēmis es. Mums diviem tur vietas nepietiks. Morics iesmējās. Galvenais bija atvairīt, aizvairīt komponistu rūmās domas. 12 jūs sakāt. Tad jums jāraksta 13. Viss taču zina, ka 13 ir laimes skaitlis. Varbūt, ka Tobijas, ka Morics mazliet kļūdījās, taču komponistiem piekrita. Nu, skapīši tik izvilkts gabaliņš sienu, pāris apelējušas maizes garoziņas. Vakariņojot viņa apspriet 13. Operas libretu. Par libretu, kā Moricam paskaidroja komponists, kur paši sauc Arči Baldo kungs, sauc operas vai operets satura izklāstu. Viņi strādāja caurām dienām un naktīm. Kad maize un sieši bija apēstī, opera bija gatava. Visi grīdi bija noklāti no šlapām. Operas nosaukums bija Kastors un Porcela. Un tajā bija stāstīts par jūžu sūciņu, kāvijas porcelas un bebrīšu Kastoru traģisko mīlestību. Moricam šita opera ir lieliska. Nedēļas trīs viņa gaidīja atbildi no operas direkcijas. Arči Baldo kungs jau atkal ieslīdzis bija bezcerībā. Ar kādu rītu viņš pamodināja zvans pie durvīm. Bieradies operas intendants. Par intendantu savu cilvēku, kurš teātros un opernamos atbild par repertuāru. Par to, ko operā rādīs. Runāšu īsi. Jūsu opera ir nu tā. Intendants nolaipstījās un nepabeidz. Bet viņš ieturēja pagaru pauzi. Kaut kas jau ir jārāda. Protams, liels uzdevums mēs nevaram atļauties. Uzvedums notiks mazajā zālē. Diriģēt nāksies jums pašam. Orģestrī būs trīs, nē, lai iet četri muzikanti. Lomās, otrā, nē, nu godīgi sakot, trešā sastāv dziedātāji. Lai mācās. Un iztiksim bez mēģinājumiem, iznāks lētāk. Iet tā lieta, viņš pastiep roku. Arči Baldo kungs gribēja ko piebilst, viņš pasniedz pretī savējo.
internets pārlaidz skatienu Arčibalda kunga. Istabam atkal novaipsties. Par honorāru. Es domāju, 3% no ienākumiem būs pietiekami. Arčibalda kungs māja pa māja. Vēlāk viņš Mauricam atzinās, ka naudu ieredzējis tikai sapņos. Te būs avants. Izvilcis no biezes piebāsta kabatas portfeļa dažas sīkas naudas zīmes. Intendents kabatā sameklē vēl pāris monētas un nolikto visu uz galda. Te pavēstīja. Pirmais rāde nākam sestdien vakarā pa māja un izgāja pa durvīm. Urā! Mauricis iegaulēs bez mēģinājumiem. Nevienam nezinām dziedātāji. Mazā zāle. Avants, te par kaķim jāsmējas. Arčibalda kungs sūksties. Mauricam, piezīme par kaķi īsti nepatika, taču kaķis nekur nebija redzams un viņš nomierinājās. Avansu viņi noēda nedēļas laikā. Katru rītu galdā tik celta mannas biezpūtē ar abeņu ievārījumu un dzērts kakao. Beidzot, pienāca sestdienas vakars. Lai kā Arčibalda kungs sēdās pirnēt Mauricu labāk palikt mājās, plēns uzstāja. Nē, nekādā gadījumā. Man tas jāredz un jādzird. Obligāti. Rūpīgi izsukājis vienīgu uzvalku un Mauricam rastu pie palīdzot nospodinājas kurps. Arčibalda kungs pelēni ievietoja žakets krūšu kabatā un devās uz operu. Mauricu vecstēvu dzimto opernamu redzēja pirmo reizi mūžā. Tā bija milzīga ēka ar veselām sešām kolonnām. Duru sargam pie kājām zvilnēja resnas runcis. Mauricis ieslēpās ziļā kabatā. Opera bija diezgan bīstama. Sasveicinājās ar intendantu, mūziķiem, veseliem četriem. Un galveno lomu tēlotājiem Arčibalda kungs ieņēma vietu pie diriģenta pulca. Skatu uz strādnieku beidz uzstādīt dekorācijas. Augstu aizrastūtu torni, fonā sniegotas kalnas un vējdzirnavas, kas Libezē nekur nebija pieminēts. Muzīķi tikmēr sarunājas. No bongos, mēs mājas, noteica bondzinis. Ne, es iedzerst vienu limonādu. Iebildi kontrabasis. Labāk divas, rezumēja pianis. Oh, yeah! Piekrītoši noreicās druksnes vīriši, kas spēlēja milzu stauri, helikonu. Porcela krietni vien pavalkātā jūras sūsnīs tērpā ieņēma savu vietu tornijās rastotā lodziņa. Ir kastors bebra maskā, kura izcēlās milzīgs dzeltens zobi, nervozes staigāja ap torni, rokā turot kaut ko ģitārai vai mandolīnai līdzīgu. Aizkulisēs valdnieks lauva, apzeldītu papīra kroni galvā, īsu no trušādiņām šūdinātu sermuļādas apmetni plecos, ar sudrabu krāsā noklāsot koku zobanu, pārbaudies ar sastas noturīgumu. Skatūs labajā pusē, grūzmējās un ģiķināja statistu barīšu ieģērti pētiķu tērpus, kas bija vismaz 3 numurs par lielu. Tikai mieru, maestro, neuzraucieties. Mēs gadiem ilgi spēlējam kapos, bez kādiem mēģinājumiem. Arčibalda kunga mausi iečukta helikonis. Bet es, piebildu pianis, jau gadus 10 restorānā. Noskanēja trešais zvans. Maurici izlīdz no Arčibalda kunga kabats jau labu brīdi skaidīja pa skatu. Viņš piezagās skatuls prieškaram, pa spraudzīm palūkojas zālē. Tā bija pārpildīta. Pusi zāles, ja ne vairāk, aizņem no armijas kazarmēm atrasti par dažādiem pārkāpumiem sodītu kareivi, bet atlikšās vietas dalīja mūzikas skolas trūkšēni audzēkņi un rokās sadaužies pārīši, kas operā bija atraduši patvērumu no lietus. Arčibalda kungs piesita ar diriģenta nūjiņu pultī, vērās prieškars un izrāda sākās. Pirmajā rindā sēdēja 3 kritiķi. Viens galvas krūtiem nokārs, skaļi krāca. Otrs risināja krustvārdu mīklu, bet trešais, piesizams ar kāju takti, klausījās mūziku austiņās.
Tikmēr tornī porcelā dziedāja par bargo tēvu, kurš bija ieslodzījis kasos, raustīja ģitārs, bet varbūt tā tomēr bija mandolīna, stīgs, un dziedāja par savu mīlestību. Ik pa brīdim porcelas tēvs lauva, norūca draudus abiem nelaimīgiem mīlētājiem, un pētiju korus žēli novilka. Cik liktens bārgs un nežēlīgs, mī un žē un mī. Viss būtu beidzies laimīgi. Kastārs, 100 punkti, būtu atbrīvojis nelaimīgo porcelu, bargais tēvs lauva, abiem būtu devis svētī, bet notika neparedzētais. Morits sev aiz muguras izdzirdēja zaglīgus soļus. Atskatījies, viņš ieraudzīja durvju sarga kaķi. Vēl mirklis un apakstālēns būtu nokļūst tā nagos. Morits metas bēgt. Vienīgais iespējamais ceļš veda pāri skatuvē. Viņš skrēja, piemiedzis acis, pieglaudz ausas, nevis uzkaplavām uz asas, metas Morits gūstīt, apgāzams gan beidzvienas, gan toni, tonas gāzas, atbrīvotā porcela, iekrita rokās kastoram, un abi kopā ievēlās pārsteigtiem lauvām tieši ķepās. Bargais lauva abus mīlētājs izšķīra, un tad pacēlis nelaimīgo kastoru gaisā, sāka viņu apsvarāt ar koka zobenu. Debrīts kastors, brēc kā bērns, ne drīzāk jau kā kazlēns. Kaķis šausmās saslēja kūkumu un pazudājas kūsēs. Bet Morits to nemanīja. Turpinājās bēgt, viņš uzlēc uz klavierēm. Daustiņ zemiņu kājām plinkšķē. Klik, klak, klak, klik. Tad vēl viens lēciens, piezemēšanās uz bungām, un domš bums. Bundzinieks bruka palēnā virsū, valēdams ar bungu valītiem. Bum, bum, bum. Lai rīdamies, Morits lēca un sapinās kontrabasā. Lai izkļūt brīvībā, viņš raustīja instrumentu stīgs. Trinš, trinš, trankš. Beidzvietās padavās, Morits atbrīvojās, bet tur jau viņa gaidīja milzu tauras, helikona milzīgā rīkle. No kontrabasa bēg uz helikonu krīt. Mūzis vajagas piepūts pūta, atskanējas kaž. Un nabaga palēc izlidoja laukā. Šausmās aptiers ar ķepiņām pacelto diriģentu nūjiņu, karādumās tās galā, viņš pilnīgā klusumā izjūsti nopīkstēja. Liktenīgos vārdus no Giacomo Puccini, slavenās operas Toska, no vectēva iemīļotās Kvaradosi ārīs. Nekad es dzīvi nemīlēju tā, kā šajā mirklī. Orķestris acu mirklī uztvēra pazīstamā melodija un pievienojās. Klavieres klakšēja, kontrabases zumēja un trinkšēja, bungas dobi dārdēja, bet taure ik pa brīdim skaļi nopūta. Skanēja lieliski. Skaņas piepildīja skatu, kā pērkona dārda atbalsoja zālē, no snaudzes pamodās kritiķi. Klausītāji pielēca kājās, un sejūs mēdz cita plaukses intendants, atguvies no pārsteiguma likrik prieškaram, bet aplausi nerimās. Bravo, bravissimo, auroja klausītāji. Kritiķi kliedz. Altaro, altaro, bet kāda meitenītes pilgā balts, palgā balsījā sasta. Talēnu, talēnu. Un viņai pievienojās vispārēji. Nu, plātīs rokas, ja jau tad jau. Intendants lika pacelt priekšstādu, grūšas izgrūda akši baldokumu un Morits skatūs priekšpusē. Viņiem aiz muguras maskas noņēmuši, klanījās porcela, kastos un lauva. Ķepās saķēršies, lēkāja un spiedz pēdi. Priekškars krita un cēlās akši baldokums. Morits un dzīvētāji klanījās, nezinu, kuriens uzrādās ziedi. Tad viss beidzās. Saļinoties skatītāji, cits, gar cits spēlcās uz garderobi, bet intendants ilgi kratīja samulsušā arči baldo kunga roku nepārtraukt atkārtot. Vai es neteicu? Es taču teicu. Mēs esam uzvarējuši, tas ir fakts. Gratulēju. Tas nozīmē to pašu, ko apsveic, tikai skan smalkāk. Apskāvuši milzīgo zirgu klēbis, arči baldo kungs un Morits atgriezās mājās. Bankets par godu viņu triumfam, tikšot cerīgos rītvakar, taisnos intendants, lai viņu atvainojiet. Atvainojot, ziniet un saprotiet. Toties mājas priekšā viņš sagaidīja tās īpašnieks Kūciņsona kungs. Kūciņsonam nama pirmajā stāvā piederēja konditorei.
Pie kursas katalogos izstādītajām torpēm, glūciem un cepumiem, Moris bieži vien bija stāvējis, laizīnījies un lūkonumies pēc spēlē piemērotas spraudzeņas, taču veltīgi. Un nu, kūciņas un kungs turēja milzīgu grozu pilnu kārdinošiem labumiem. Kā ziņa par panākumiem bija pirmā sasniegusi mājas, tā arī palika noslēpums. Tas jums un par savu īres parādiņu, viņš piemiedz atsārši Baldo kungam, par parādiņu varat nelēni neraizēties. Visu vakaru un pusi nakts Moris un Arčibaldo kungs mielojās, atpūtās un atkal mielojās. Nākamajā rītā viņi pamodās slaveni. Viss avīzes bija pilns atzinīgiem rakstiem un viņa fotografijām. Īpaši tika uzsvērta uzlēcošā zvaigzne spēlēna Morica daudz sološā debija. Tikai tagad fotografijās Morica ierauca, cik viņam ir lielas ausis. Bet Arčibaldo kungs nolēma beidzot iemācīties pareizi sasiet kurpju auklas un kakla sēdus mezglu. Jo uz viņu klavieru vāka jau krājās aicinājumi viesoties Parīzes Grand Operā, New Yorks Metropolitēna operā, Vīnes Burgteātēr, Milānas La Scala un Balšoja teātra Itālijā Maskavā. Un te nu pienācis laiks pielikt punktu šim patiesiem stāstam mani klausītāji un steigties uz kādu no šiem slavenajiem opernamiem, lai savām acīm redzētu un savām ausīm dzirdētu lielisku izrādi Porcella un Kastors. Paldies par uzmanību!